Re! Viss ēters ir te! UNESCO starpvaldību komitejas nemateriālā kultūras mantojuma saglabāšanas sēde šajās dienās notiek Marokā. Speciāli kultūras ziņām Latvijas Nacionālā kultūras centra eksperta Gita Lancere ziņo, ka iesniegumu iekļaut koku pludināšanu UNESCO mantojuma sarakstā kopā veidojušas 6 valstis – Austrija, Čehija, Latvija, Polija, Spānija un Vācija. Koku pludināšanas iekļaušana šādā starptautiskā sarakstā ir Latvijai ļoti svarīga, pirmkārt jau ar to, ka tā pievērš pasaules uzmanību mums un mūsu tradicionālajai kultūrai un amata prasmēm. Un tā ir svarīga arī ar to, ka skaidro pašā Latvijā un arī citur pasaulē to, kas tad ir šis nemateriālais kultūras mantojums. Lēmumu pieņemšanas brīdī šeit Rabādā klāt bija arī paši koku pludinātāji, Gaujas plostnieki no Strenčiem, un tas bija ļoti, ļoti emocionāls brīdis.